cilvēks jebkurā vecumā mīl rotaļāties ar lellēm. Vēl jo vairāk, ja šī lelle ir pašu roku darbs. Autorleļu un rotaļlietu meistar Baltijas ģildi piedāvā darbnīcu Vecrīgā, kur katrs jebkurā vecumā var iemācīties pagatavot lelli. Mums ir ļoti plaša iespēja patiešām cilvēkiem piedāvāt mūsu meistara spējas, parādīt, kā šodien var strādāt ar rokām. Tas ir ne tikai rotaļlietas, bet tie ir visvisādi papildus tādi mākslas veidi un floristika un dekupāža un batika un viss kas ietilpst tajā tehnoloģijā, lai izgatavotu vienu labu lāci vai lelli. Bieži vien pie mums nāk cilvēki un saka, es paskatīšos datorā. Pēc tam viņš atnāk un saka, ziniet, es paskatījos, bet man nesanāk. Ir liela starpība, tu var datorā redzēt visu, ko saņemt jebkuru informāciju, bet viņš tomēr nedod to iespēju, ja, kā cilvēks to kontaktu, dzīvo kontaktu, kad strādā meisters un strādā cilvēks, kurš grib iemācīties. Šajā darbnīcā varēs iepazīties ar lēļu meistariem no Igaunijas, Lietuvas, no daudzām citām valstīm, kā arī varēs iestāties lēļu meistaru kursos. Mēs gribētu, lai cilvēki, kuri nāk pie mums mācīties, aiziet no mums ar ļoti labu un augstas kvalitātes rezultātu. Un sakarā ar to mūsu pasniedzēji, kas strādā tajā leļu izgatavošanas kursos, viņi ļoti cenšas panākt kopā ar to cilvēku rezultātu, to fantastiski labotu kvalitatīvo. Un es biju ļoti pati kā mākslinieca, kuri jau strādā 20 gadus ar lelēm, kad es redzēju to rezultātu, man bija vispirms liels prieks. Jo es uzskatīju, ka no šīm lelēm, ar šīm lelēm jau var piedalīties kaut kādās izstādēs un rādīt ar to vienīgo pirmo lelli. Protams, tam meistaram, kurš to kursu ir beidzis, ja, nu laikam vēl nav meistars, ja, vēl daudz jāmācās. Ja, bet to rezultātu, kuru mēs solījām, daži nekad vairāk neņems rokās, nekādus materiālus aizies laimīgs ar to lelli un pateiks, man tā lelle ir tas rezultāts. Ja. Citi pateikuši tā, ka mēs vēl gribām, ja? Un tad sākās tas moku darbs. Pie mums nāk, es gribu pateikt patiešām cilvēki, kuri ir palikuši bez darba. Pie mums nāk pensionāri, kurš saņem savu pensiju un saka, nu, kas man mājās ir televizors un vairāk, es nezinu, es nevienam neesmu vairāk vajadzīgs. Ja? Viņi nāk šeit un atrod to savu otro skaisto dzīvi. Ja? 5. martā Torņu ielā Vecrīgā tiks atvērta leļu darbnīca, kur katrs varēs iemācīties sagādāt prieku sev un citiem.